Savarbībā ar William Hill. Sveiciens visiem William Hill TV skatītājiem. Mēs esam atpakaļ. Čau! Toms. Arturs. Futbola transferu loks ir cieta. Eiropas top līgas arī tagad rīt pilnās parā. Un nu, arī Latvijas futbolā ir par ko runāt. Tā kā paskatīsimies, kas pa šīm iepriekšējām divām nedēļām ir noticis. Un ko arī sagaidīt šajā nedēļas nogalē. Interesantākās spēles, bet sāksim tieši mēs ar pārējām. Transferu logu, jā. Nu, šeit, man liekas, kad tā lielākā uzmanība Premjerlīgā jāpievērš, jo nu, tas, cik tur daudz naudas tika iztērēts salīdzinoši ar pārējām līgām, nu, vienkārši apbrīnojam. Tā kā, jā, nu, kādas tavas domas par šo transferu logu? Nē, nu, kā vienmēr traki. Es skatos uz Chelsea, piemēram. Nu, es domāju, ka Abramovičs tagad skatās un domā, ka arī viņš laikam varēja nedaudz jaudīgāk, bet... Man ir laikam jāko teikt, bet nu, sāksim tad varbūt arī ar Chelsea un dārgāko pārēju. Sanāk, ka 120 miljoni par Enzo Fernandes. Tur īstenībā arī diezgan interesanta situācija, jo viņi jau nevarēja ilgi vienoties. Beigās tur viss pēdējās stundās notika. Stundās, minūtēs, sekundēs. Jā, kā tas, vienmēr. Jā. Nu, tur vēl var pieminēt ātri par to, ka Ziegs jau bija arī jau Parīzē, bet beigās juridiskās lietas nepaspēja nokārtot, un līdz ar to viņa pārēja uz Parīzi norāvās. Tā kā būs viņam, nezinu, vai jāspēlē, bet kaut kas jādara Chelsea līdz sezonas beigām. Jā, un šitajā transferu periodā vispār parasti tā kā jantlītajās janvāra logos tur bieži vien ir tā, kad kaut kādos tur kaut kādi pa transferu nenotiek, jo tur vai nu kaut kādi tur dokumenti samisējās, vai tur kaut kādas tur minūtes vai sekundes pietrūkst, un tas tik traki ir, ka vienkārši nespēja laicīgi to izdarīt. Nu jā, tā tāda klasika, tur visi spekulē līdz pēdējiem, mēģina izsist labākās naudas, bet Enzo Fernandes sanāk, ka Benfica gribēja visu 120 miljonus uzreiz, lai uzkrīt kontā, tomēr beigās vienojās ar Chelsea par to, ka sešās daļās tiks tas maksājums sadalīts. Bet no Enzo Fernandes es tieši domāju, ka ot, parasti ir tā, ka pēc pasaules kausa tiek nopirkti spēlētāji, kas labi sev parādīja, un īstenībā man šķiet, ka bieži vien viņi tās uz sevi liktās cerības nevienmēr attaisno. Tas man tāds labākais piemērs, laikam, James Rodriguez. Nu, tomēr es atceros, ar kādu haipu viņš toreiz pēc 2014. Gada pasaules kausa pārgāja uz Real Madrid, un cik es atceros, tā pirmā sezona vēl bija laba, bet pēc tam viņš bija nu, parasts rotācijas spēlētājs, jā, brīžiem ar kaut kādiem uzplaiksnījumiem, bet nu, nekas vairāk, un beigās redzam, kā viņam arī tā karjera iegrozījās Everton, un tālāk viņš arī ir noslīdējis uz eksotiskiem čempionātiem. Bet, nu, jā, man vispār vajadzēja apsīties, kur viņš tagad spēlē, izrādās Olympiakosā ir nonācis. Jā, tur arī Marcelo tagad ir no Madrids Reālu arī. Laikam viens no čirkainākajiem spēlētājiem. Jā, bet Enzo Fernandes, nu, protams, kad kvalitīvs pastiprinājums, bet nu, es ļoti skeptiski skatos uz Chelsea, tāpēc, ka nu, 120 miljoni, es nezinu, vai tā nauda ir tā vērta, un vai tiešām tirgu nevarēja pameklēt kaut ko citu. Es saprotu, ka es... Nu, tur, zin kā, jebkurš klubs ieraugot, kad zvanā Chelsea, uzreiz iedomājās, es varu vēl kādus vairākus 10 miljonus piemest klāt. Nu, man par Chelsea, teiksim, tās domas ir tādas, ka viņiem vajadzēja uzbrucēju nopirkt. Jo... Jā, tas īstenībā ļoti interesanti, kad nu, tā kā viņi ir, cik viņam tur sanāk kaut 8 spēlētājs, viņi šī tieši logā parakstīja. Un nu, jā, viena no tādām viņu lielākajām problēmām īsti netika tā kā atrisināt. Es arī piekrītu, ka tieši tāds smailes uzbrucējs, tas varētu būt viņu tāda nopietna problēma un vēlme, ko papildināt sastāvā, bet nu, tas jā. It kā jau viņi tur paņēma uzbrucēju, bet nezinu, cik viņš tur nopietnas papildinājums gan šīs sezonas, gan arī tālāk ejot uz priekšu. Tur visai iespējams, ka vienkārši kaut kur visu laiku irē tiks pavadīts. Bet jā, nu, kopumā jau šis Premier League kontekstā Chelsea noteikti ir galvenais stāsts ar to aktivitāti, ko viņi nodarbojās. Bet nu, arī citām komandām interesants pārējs.
Tas pats Arsenāls gribēja Mudriku un Saisedo, nedabūja tos, bet vietā dabūja. Nu, arī es neteiktu, ka slikti spēlētājus, Trosārds, starp citu Kiviors, jā, no Speci pārgāja. Žoržiņu pēdējā brīdī paspēja paķert, tā kā viņiem arī interesanti papildinājumi. Man visvairāk laikam pārsteidza tieši Liverpool, kuram principā, nu, bez Cody Gakpo, tur, kurš starp citu nemaz tik labi sākumā neizskatās pagaidām, bet nu jā, bez viņa tur īsti nekas cits nav. Un tā, man liekas, ka bija komanda, kurai vajadzēja būt diezgan aktīvai šī transferu periodā. Viņiem jau, man liekas, arī tur vajadzēja pagaidīt, kamēr sadziedēs visi savainojums, bet jā, īstenībā Trosārs varbūt par to transferu tik liels hypes arī nebija, bet nu, cik viņš jau vairāk sezonas nospēlēja Brightonā, viņš to Premjerlīgu, viņam nevajag adaptēties Premjerlīgai, kas, man liekas, arī var aizņemt diezgan daudz laika spēlētājiem, kas atnāk no citām līgām. Un ļoti kvalitīvs pastiprinājums. Plus vēl, protams, Žoržiņu pāriešana no Chelsea uz Arsenālu. Nu, pagaidām, jā, pa šiem diviem klubiem sanāk parunāt, bet Žoržiņu arī gāja līgums uz beigām. Viņš vasarā būtu brīvais aģents. Un, nu, visi, man liekas, ieguvēja gan Žoržiņu. Beidzot, tiks spēlēt komandā ar sistēmu. Un, nu, redzēsim gan, cik viņš daudz spēlēs. Un atkal Chelsea vismaz kaut kādu naudiņu par viņu dabūja. Kaut gan, nu, ja paskatāmies, cik viņi daudz tērē, tad Žoržiņu var teikt, ka brīvo ir aizgājis. Viņiem jau, jā, viņiem jau vairāk kā 600 miljonu sanāk ir pa pēdējiem diviem transferu logiem iztērētiem. Jā, un Žoržiņu, es domāju, ka arī var noderēt arī kaut kādu variāciju iedot centrā ar Tetam līdz sezonas beigām Arsenālam un palīdzēt izcīnīt čempionu titulu. Kas vēl interesanti, kad City, nu, tā kā, principā, īsti nekādu tur nopietni papildināja viņiem nebija. Nu, tur šādi tādi, kas tur pievienojās, bet nekas tāds izceļams un aizgāja Cancelo. Nu, skaidrs, ka viņiem tur bija iekšējais kaut kāds, nu, negluži bīvs, bet vienkārši cilvēks gribēja pamainīt kaut ko un nokļūt, teiksim, kādā citā vidē vai tam līdzīgi. Un tagad ir pārgājis uz Bayern Munich. Nu, manuprāt, interesanta situācija City, jo, nu, teiksim, runā arī, protams, par Kyle Walkera iešanu projām. Kas viņiem flangos ar aizsargiem notiks? Tas nu, tur jau tas jaunais Rico Luis šogad arī sevi labi apliecina, bet nu, par Cancelo es gan lasīju, ka tur vairāk problēma ir tāda, ka viņš ir ļoti neapmierināts pēc pasaules kausa. Viņš jau pirmkārt pasaules kausā nespēlēja. Diego Dalots bija pirmā izvēle, un mēs redzam, mēs vēl tieši ar tevi nu, skeptiski uz to skatījāmies, ka nu, kāds sakars, ka nespēlē, var teikt, viens no labākajiem malējiem uzbrucējiem pasaulē. Un, bet tagad mēs redzam, viņš atgriezās Man City, viņš arī, cik es saprotu, nebija vienkārši formā un gribēja vairāk spēlēt, bet nu, beigās tomēr jā, viņam kaut kāds konflikts radās ar Guardiolu, viņš jau arī, man liekas, tāds nu, kā zelta vērts priekš treneri, jo kā viņš arī kreisajā malā var nospēlēt, viņš tāpat arī labajā, jā. Un es atceros, viņš kreisajā malā, nu tā, viņam vajadzēja adaptēties kādu laiku, bet pēc tam arī viņš bija ļoti, ļoti spēcīgs tajā Man City, bet nu, ieguvēja arī Minhen, tāpēc, kad viņiem sanāk tagad tieši bija problēmas ar veselību gan Mazraui, gan Pavāram. Un tad tagad tieši uz Champions League pret Parīzi viņiem būs labais aizsargs. Jā, nu un kas vēl jāpiemina, protams, United, teiksim, tas pats Weghorsts pievienojās, tagad viņi vēl paspēja pēdējā brīdī Sabiceru dabūt. Nu, Sabitzers tāds, man liekas, tīrais, klasiskais Bavārijas transfers no Bundeslīgas. Kāds labi spēlē citā labā komandā, nu, viņu paņem kaut, un viņš tur īsti viņam vajadzīgs nav nosēž uz beņķu, un pēc tam bieži atgriežās tajā komandā. Nu, Sabitzers tagad pamēģinās sevi Manchester United. Nu, ļoti tāds labs kreatīvs spēlētājs. Leipcigā, es atceros, arī bija viens no atslēgas spēlētājiem, un nu jā, bet nu Manchesterai arī interesanti, diezgan United tagad izskatās uzņēmuši, viņi ir apgriezienus un nu, man šķiet, ka viņi tomēr arī četrniekā finišēs. Jā, liels iespējas, katrā ziņā ir laba forma uzņemta. Kas vēl jāpiemina, es zinu, ka tev par Tottenhams transferu ir šis tas sakāms. Jā, nu tas ir, teiksim tā, dārgie skatītāji, ja jūs domājat, ka ja tu jau pārēj uz citu klubu,
jau paskaties no tribīnēm viņu spēli, jau pat nofičējies formā un izdara visus pārējos apkārt laukumam svarīgās lietas. Tik un tā, tu vari tajā komandā beigās nespēlēt, tāpēc, kad Donžumā, arī spēlētājs, kurš bija jau ieradies Liverpoolē, Evertons komanda, jau bija visu saskaņojusi, bet nu, tieši šo transferu lobēja Lampard. Lampard noņēma un arī pats Donžumā pateica, ka nu nē, tad tomēr braukšu uz Londonu un beigās jau bija Tottenhamas kreklā un parakstīja līgumu tieši ar galvaspilsētas klubu. Viņš es pieļauju iespēju, ka viņš iespējams zināja, ka tur Evertonai Šons Daišs pievienosies un varbūt viņa piedāvātājs futbols viņam nelikās īpaši. Tur būs, man liekas, diezgan grūti ar dažiem spēlētājiem, jo Šons Daičs, nu, man asociējās ar milzīgu disciplīnu, tā komanda arī tāda klasiskā Angļu komanda, kas Kapi. Sitās kapā sevi nežēlo, pretniekus nežēlo, bet nu, es atceros, ka Burnley tur vienu brīdi pat Eirokaus zonās jā, tā, gāja. Jā. Pēc tam gan izspied no sevis laikam visu, ko varēja, jā, bet no Anglijā tiešām daudz, daudz interesantas visādas tādas mazās arī pārējais. Nu, jā, par Zabicaru vēl var teikt to, ka jā, ka Eriksens tagad ir izkrits līdz maijam, nu, var teikt līdz sezonas beigām. Arī Donijs Vandebeks, cik es saprotu, ir traumāts, tā kā viņiem tieši kreatīvie spēlētāju iztrūkums bija, un tagad viņš palīdzēs. Nu, jā, redzēs, kā tur ies. Katrā ziņā visas iespējas tagad šiem visiem jaunajiem transfēriem sevi parādīt no labākās vai sliktākās puses. Katrā ziņā, jā, nu pieķērāmies Premjerlīgai vairāk, teiksim, par citām līgām bišķi vēlāk parunāsim šo to, bet tāds neliela tāda atkāpīte, par ko mēs gribējām parunāt, ir, kad, nu, teiksim, iepriekš Wolves, teiksim, futbola klubs tiek uzskatīts tāds par Portugāļu tur, ne tā bāzes klubu, bet, nu, teiksim, jā, kur pārsvarā Portugāļu dodas spēlēt, tad, nu, tagad ASV medijos ļoti aktīvi runā par to, kad līdz ar Weston McKinney pārēju, tā kā ir kļuvuši tur par ASV izlases bāzes klubu, jo, nu, trenē viņus Jesse Marsh, kurš ir amerikānis, tad vēl pārstāv tur Brennans Aronsons un Tylers Adams, tā kā, jā, tur visi mediji pilni ar to ir, tad, nu, man radās tāds jautājums, teiksim, kad, ja ir šīm izlasēm, ir Premjerlīgā tā kā bāzes klubi, kurš varētu būt potenciāli Anglijā, nu, visos, teiksim, turnīros, kurš varētu būt Latvijas izlases potenciāli bāzes klubs, ja nu pēkšņi mums uzrastos kāds turīgs baltais zirgs vai tam līdzīgi, kurš gribētu investēt Angļu kādā futbola klubā un uztaisīt, tā teikt, bāzes klubu. Tad, nu, es izveicu dažus kritērijus, pēc kuriem vadījos, un man ir viens klubs, es ceru, ka tev arī ir padomā viens. Kurš saka pirmais savējo? Es varu sākt savējo. Es sāku savējo, jā. Ok, nu tātad, kādi bija tie kritēriji? Pirmkārt, man pirmais bija tāds, ka es mēģināju iziet caurī, tā teikt, Angļu tur, nu, Premier League Championships un uz leju tur līgām visām caurī, meklējot kuram klubam būtu līdzīgas krāsas, formas un teiksim, nu, ar izlases saistībā. Un vajadzēja diezgan zemu iet, jo pārsvarā lielākā daļā nesakrita, bet vienu šādu klubu es atradu, un tur arī sakrita ar vēl vienu citu kritēriju, kad es skatījos, kad, nu, par cik Latvijas izlases FIFA rankā ir 133. Vietā šobrīd. Tad tāds nopūtiens tāds. Tad, nu, jā. Bet skaitot apmēram uz leju, tā kā, kad, nu, tur, teiksim, Premier League tik klubi, tur tālāk tik un tik, tur sākumā 20, tur 24, 24, un uz leju skrējot, tad sanāk apmēram tieši sakrit arī ar šo klubu, kad, nu, viņš šobrīd atrodas Nacionālās līgas, nu, ir viņam tur vēl tās sadalītas North South, un viņš šobrīd vienā no tām līgām spēlē, ir tāds Chelmsford City Football Club.
maza pilsētiņa, nu, priekš Anglijas, teiksim, tur 150 tūkstoši apmēram iedzīvotāji. Un jā, nu, tā kā viņiem ir līdzīgas formas, nu, klubs gan pats ir pusprofesionāls, tā kā ir kur tiekties, bet ja nu kādam tiešām cilvēkam interesi, kurš ir varbūt noskatījies arī tā kā par Wrexham dokumentālo seriālu, kad gribās pacelt klubu no apakšu uz augšu un mazas investīcijas varētu būt. Bet ir savu vēsturi, tā kā diezgan sens jau tas klubs ir labu laiku pastāvējis, principā pirmajā kluba versijā viņš jau tika izveidots 1878. Gadā, kad viņš vienkārši saucās Chelmsford, tā vēlāk jau tur 38. Gadā par Chelmsford City tika pārtaisīts vai pārsaukts. Savulaik ir arī starptautiskos kausos piedalījies, tur ar itāļu komandām, starp citu tur Cremonese, Bari, Padova, tā kā visas tādas zināmas komandas. Nu, tagad jau, protams, tur lielāko daļu pavada šajā pagrabā, var teikt, Angļu. Un jā, tur par pilsētu vairāk vai mazāk, nu, ir tur pāris, starp citu, interesants arī tādas lietas, ko varēja uzzināt, tieši pētot vairāk šo te komandu, tur būvēt uz romiešu fortu, tā kā, kurš kādreiz tur ir bijis blakus, tad arī romiešu ceļuši vedis, tas slavenais, kur viņam kādreiz viņi tur Anglijā tur taisīja tādus. Charles Dickens ir bijis ciemos un nosauc šo vietu par trulāko un stulbāko vietu uz zemes savam draugam vēstulē rakstot. Nu, tur gan atspēkojot šo viņa tēzi, tā kā var pieminēt, ka 2007. Gadā Britu TV kanāls Channel 4 savā vienā no programmām atzina šo pilsētu par 8. Labāko vietu, kur dzīvot apvienotajā karalistē. Tā kā varbūt tik sūdīgi, tur nav nemazām. Man šķiet arī apvienotajā karalistē varētu būt diezgan labs fanupulks latviešu bāzes komandai. Tomēr latvieši tur diezgan daudz ir pārcaušies uz dzīvi. Jā. Un nu, es varu pāriet pie savu variantu. Es vēl gribēju vienu lietu pieminēt interesantu, kas varētu par šo pilsētu likties. Tur ir, starp citu, diezgan daudz aktieri un mūziķi visādi zināmi no turienes cēlušies, nu vai piedzimuši vai uzauguši, tā kā, teiksim, tie cilvēki, kas zina seriālu Walking Dead, tad tur tāds aktieris Toms Paines tēloja personāžu iesauku Jesus, tālāk aktieris Joe Thomas attēloja personāžu Simon Cooperu seriālā un filmā Inbetweeners. Tāds smieklīgs komedijas seriāls bija. Un pats galvenais grupas The Prodigy frontmans Keith Flint ir arī savulaik kādu brīdi tur padzīvojis. Tā kā varbūt šī vieta neizceļās ar futbolu, tur baigiem sasniegumiem, bet ir jā, vairāk citi labi personāži, kurus pieminēt. Tā kā Zin, ko tā komanda, viņi varētu tev paņemt darbā tieši kā prezentētāju. Iedomājies, es katrā ziņā, bet iedomājies, tu šito tagad izstāstītu, piemēram, kādam investoram, kurš būtu tev ieinteresēts. Es domāju, ka tur vēl šo to vajadzētu. Nu, teiksim tā, bet mans tas variants galīgi ne, es tik daudz dziļi neraku un nekādu vispār loģiku baigi neatradu. Teiksim tā, mans variants ir Queen's Park Rangers, championship komanda. Divi iemesli, tāpēc, ka tur spēlēja Kaspars Gorkšs, un otrs, man vienkārši ļoti patīk viņu stadions. Es tas ir vienkārši atceros no FIFA, tur ir tādi tā kā balkoni, tā kā tur tā augšā, viņiem sanāk ir divi līmeņi tām tribīnēm, un sanāk tā otrā augšējā, viņi tā kā balkoniņš izskatās, un kaut kas man tajā likās tāds, kaut kāds šarms tajā visā laikam bija, un Tik dziļi kā tu, jā, es neierakos, bet, nu, skaties, nu... Nu, man vismaz ir iemesls, tā kā es atradu šo futbola klubu, un es visdrīzāk, kad futbola menedžeri spēlē, uzspēlēšu kaut kādu garo seivu ar mēģinot viņus dabūt uz Premier League, tā kā, un uztaisot par izlases bāzes klubu, tā kā, mēģinot pēc iespējas daudz vairāk Latvijas izlases spēlētājus, tur, nu,
vai vienkārši ar Latvijas pasi tā kā spēlētāji. Es atceros, kad Bulvītis aizsargs brauc uz Anglijas 4. Pēc spēka līgu. O, jā, ir visādi arī bija viens no vadošajiem. Kristaps Grebs ir Oxford United. Jā, nu teiksim, tad tur īstenībā varētu to komandu pacelt nedaudz augstāk no tās līgas, un tad jau varētu arī domāt par piesaistīšanu. Jā. Arī tas pats Rihards Matrevits, es atceros, ka bija zemākajās līgās, bet kurā tieši līmenī un kādā komandā neatceros. Jā, bet vēl par transferiem vienu es gribu ātri pieminēt. Keylors Navas bija Madridē. Nottingham Forest. Bija Madridē. Ļoti lieli ieguldījumi katru gadu lika pie tituliem, arī tajā pašā Champion līgā. Nu, viņš Vilk arī bija, nu, teiksim, tāds simbols, pat es tā teiktu, tajā labākajā nogrieznī, kad Madrids Real tur ņēma pēc kārtas tos Eiropas kausus, bet tagad, nu, sanāk, viņš aizgāja uz Parīzi. Nu, viņš jau tika izmests arī no Real Madrid, atnāca kur tā, un tur viņam jau tā aiziešana nebija ļoti skaista. Arī Parīzē redzam, ka tagad likme tomēr tiek likt uz citu vārdsargu, un nu, viņš laikam gribēja spēlēt, un Nottingham šobrīd diezgan droši nemaz nevar justies, tur viss blīvi ir Premjerlīgas tabulā. Nu, viņi sanāk ir 13. Vietā, bet reāli līdz 18. Vietā ir 4 punkti tikai. Tā kā jā, tā no, var, var samainīties, un Nottingham krietni pastiprinājās, viņi sen nebija atgriežoties Premjerlīgā un tagad arī grib atgriezties un palikt tajā uz kādu ilgāku laiku, tā kā tagad arī Felipe no Atletico Madrid pārgāja tur. Viņiem ļoti aktīvs transfer periods bija. Andriju. Jonjo Shelvis, Chris Woods tur pievienojās, jā, tā kā diezgan daudz, nemaz arī par tiem Brazīļu spēlētājiem nerunājot, Nottingham tik turpina iepirkties un iepirkties, kā nekā izbijis arī Eiropas top turnīra uzvarētājs savulaik, nu, jau ļoti sen atpakaļ, bet, nu jā, klubs ar lielu vēsturi, tā kā noteikti viņiem plāns ir ne tikai saglabāt vietu Premjerlīgā, bet arī potenciāli tur pa vidusdaļu vairāk jau pamīcīties. Jā, nu vēl par apvienoto karalisti divi stāsti no manis. Nu, pat viens ar pusi, teiksim, jāpiemina to, ka Mason's Greenwoods arī viens no nu, paudzes talentīgākajiem spēlētājiem ir attaisnots tomēr. Tur bija viss, kas nopludinājusi draudzenē gan fotogrāfijas, gan balss ierakstus, un īstenībā izskatījās, ka būs viss pavisam bēdīgi, bet nu, kā tev šķiet, viņš vēl varētu atgriezties tādā savā līmenī un kaut kā progresēt savā karjerā? Man godīgi sakot, vienalga ir. Bet runājot par attaisnošanu, nu, zin kā, tur Britiem princ Andrew ir tā kā personāžs tāds, kurš pietiekam daudz savā dzīvē sūdz savārīs ir, ja viņam nekādas problēmas nav, tad tā jā, ir tāda nu, kultūra iespējams. Ilgi pie šī neapstāsimies, jā, un tad viens interesants stāsts ir no Skotijas kausa, kur gan jau kas dzirdējuši tādu komandu Aberdeen, arī viņi kaut kad Eiro kausos ir uzspēlējuši, šobrīd arī tur piektajā vietā iet. Esmu starp citu bijis Aberdeenā savu laiku. Arī uz futbolu? Uz futbolu gan nē, bet pašu pilsētu apciemojas. Nu lūk, viņi aizbrauc uz tādu mazu pilsētu Darvel, kur arī vietējā komanda ir sastā divīzija, tā sanāk viņiem ir nu, pusprofesionāļi, arī Džeki atnāk uzspēlēt vakaros futbolu, nu tāpat kaut kādās sacensībās tajā sastajā divīzijā piedalījās. Nu lūk, un kausā sakrita viņiem spēlēt ar Aberdeenu. Kā tev šķiet, cik iedzīvotāji ir šajā pilsētā? Es tev pieminēšu, ka uz spēli atnāc 3,5 tūkstoši. Atgādini, kā to pilsētu sauc? Darvel. Darvel. Nu, es minēšu, ka tur ir 1500 iedzīvotāji. Nē, tur 4000 un 3,5 no tiem bija atnākuši un jā, viņi izsita. Izsita Aberdeen, nu, tas arī tāds trakais stāsts, bet nu, tur apvienotajā karalistē tāda ik pa laikam arī notiek, arī Premjerlīgas komandas ir izsistas bijušas un tā, bet nu, es domāju, ka tur... Man liekas, ka šajā ziņā slavenāk jau ir Francijas kausa, parasti tur jau vienmēr trakas lietas notiek. Jā, nu, vēl par kausiem runājot, mēs varam tagad ātri pārlikt uz Itāliju, kur Cremonese, komanda, kas nav neviena uzvaru, tā arī izcīnījusi vēl pagaidām sērijā, izsita gan Romu, gan Napoli kausā un tagad pusfinālā spēlēs pret Fiorentinu, tā kā tur arī tagad raksta vēsturi. Tiem ir jā, interesanti. Jā, tālāk pārējiem tad...
Nu, mēs varam, par cik esam apskatījuši transferu logu nedaudz un arī pieķērušies Latvijas bāzes klubam, kur es starp citu gribēju pieminēt, ka jā, es zinu, kad ir Southamptonā un Crystal Palace bijuši latviešu spēlētāji, bet man šie klubi nesilikās kopā, lai gan, protams, silts atmiņas ir par kādreizējām tur performancēm no latviešu spēlētājiem, bet man viņi tur nesalikās kopā krāsu ziņā. Bet, nu, vai nu, mums ir divi varianti, vai nu mēs ķeramies nedēļas nogales spēlēm klāt, laikam jau tā daram. Jā. Jā, nedēļas nogales spēles. Mēs izcelsim četras, divas Premjerlīgā, divas Itālijas A sērijā. Un sāksim laikam tad ar Premjerlīgu, jo par viņu arī visvairāk runājām. Everton pret Arsenālu. Jā, nu tev jāķerās klāt ir pati pirmā sestdienas spēle, 2:30, divi klubi, kur atrodas principā dažādās situācijās šobrīd, kā jau mēs pieminējām, tad Šons Daišs ir pievienojies Everton komandai, klāt Arsenāls, nu, protams, atrodas pirmajā vietā, tur 5 punktu pārsvars, spēle pat rezervē ir, ja es pareizi atceros, Everton savukārt ir 19. Vieta. Nu, viņi uz emocijām tagad, man liekas, varētu kaut kādu performansu uztaisīt, jo viņiem arī pastēs mājas spēle kā nekā. Nu, ir mājas spēle, jāspēlē pret ļoti aktīvu un labu formā esošu Arsenālu. Nu, es domāju, ka tur Šons Daišs nekādus tur mega super inovācijas vai pārsteigumus neieviesīs, bet noliks 10 spēlētājus aizsardzībā. Savā soda laukumā. Jā, un un mēģinās. Un aizskries kaut kādos nopelnīs stūrs un gan jau varbūt nu, kā. Nu, standartiņi, jā, tur vai arī kaut kādu pēkšņi viens kaut kur mēģina izskriet ar tālu piespēli, tur hoof it. Jā, tā bija tāda klasiskā Burnley, bet nu, īstenībā arī principiāli spēlē ar Tetam, jo viņš spēlētāja karjeras laikā tieši Evertonā bija un pēc tam pārgāja uz Arsenālu. Un tagad arī nesen Guardiola pateica, kad viņi kopā trenēja, kad ar Teta bija viņa palīgs, vienīgā komanda, jā. Kurā pēc, kad viņi iesita, kurā viņš nesvinēja vārtus, bija tieši Arsenālam. Un nu, tas arī tāds, tagad, protams, visa uzmanība ir uz viņu, un pēc tam arī varam parunāt par tomēr prognozēm vēlreiz, ko mēs domājam, kurš tad beigās uzvarēs čempionu titulu. Jā, bet nu, šī spēle, lai arī pilnīgi pretējās pusēs turnīra tabula atrodas abas komandas, es domāju, ka būs diezgan krāšņa. Nu, tur jāskatās, jo nu, teiksim, pēdējo reizi Arsenāla tieši viesos uzvar par Evertoni guvuši 17. Gadā, kad vēl Evertonā tur Runīs spēlēja, Kūmans trenēja, Arsenāla Vengers vēl trenēja, tur tā kā ir jau labs laiciņš pagājis, nu, pārsvarā, ja mēs skatāmies tieši pēdējās 10 Everton mājas spēles pret Arsenālu, tad here we go. Kļūsti par leģendārā online kazino William Hill jauno klientu un saņem 300 bezriska griezienus. Diezgan rezultīvas spēles ir bijušas, tur 6 reizes bijis vairāk nekā 2 pusvārti spēlēs, bet nu, jāņem vērā, ka Šons Daišs ir. Viņam nu, nav tā, ka teiksim, Arsenāla baigi veiksmīgā komanda ir bijusi, pret ko viņam sanācis trenēt, ir kopumā viņš tur 10 reizes laikam ir zaudējis viņiem. Lai gan pēdējās spēlēs tur ir bijuši vairāk neizšķirti, 3 tur vien uzvar, nu, arī viens zaudējums. Tā kā, kā jau teicu iepriekš, nu, man liekas, ka viņš tur maksimāli no aizsardzības spiedīs, bet nu, es domāju, ka Arsenāls šā vai tā, ka vienus vārtiņus izspiedīs, un es domāju, ka jā, kaut kāds 1-0 tur būs vai kaut kas tāds. Jā, un tad otrā spēle sanāk ir svētdien, Tottenham pret Man City. Diezgan nesen šitās komandas tieši arī tikās, arī Premjerlīgas ietvaros, un diezgan krāšņa spēle sanāca. 2-0 sākumā Tottenham priekšā, pēc tam Man City izgāja uz otro puslaiku pēc kaut kādiem Guardiolas vārdiem, vai nezinu, Holands varbūt tur kādus sasita komandas biedrus un nedaudz lika saņemties, bet jā, beigās 4-2. Tāds kapīt ar galvu sašainīs. Nu, iespējams, jā, bet nu, tagad redzot to, kā spēlē Manchester City, es tomēr laikam liktu uz viņiem arī koeficients 1,72.
Un es varbūt pat salikt kaut kādu kombināciju, piemēram, viens, kam uzvara un koeficients vairāk par 2,5, tāpēc, ka nu, man City tomēr arī tiku Arsenālu uzvarēja, viņi ir pietiekami atpūtušies, tagad viņam bija tāds saspringtāks grafiks janvārī, un jā, es prognozēju, ka tomēr man City arī nav tāds, man liekas, spiediens šobrīd, jo viņi ir iedzinējos. Nu, tomēr, kad tu esi vadībā, man liekas, arī ir grūtāk, un jā, es šeit liktu uz man City uzvaru. Nu, kas jāpiemina ir, protams, nu, tā kā tie dueļi, tur Guardiola pret Conti, jā, tur jautājums, vai viņi kādā brīdī tur viens otru nolādēs ar pietstāvīgiem vārdiem vai ne, bet tad, protams, arī Haalands pret Keinu, tur uzbrucēju, tā teikt, Haalands jāpiemina jau tas, ka viņš jau pagājušā gada rādītājus labāko vārtu guvējos ir apsteidzis. Pagājušā gada, un jau kādus iepriekšējos gadus tagad negribu samalot, bet jā, viņš jau ir 25 iesits Premjerlīgā, un nu, tas izskatās, ka viņš iet uz rekordiem. Jā, tiešām iespaidīgs uzbrucējs. Domāju, ka jā, ja viņam viss kārtībā ar veselību būs, tad diezgan daudz rekordus ir iespējams pārspēt. Es pat domāju, ka ja tagad kaut kas bet notiks, nu tāpat līdz 25 vārtiem sezonā aizsniegties jau būs grūti tam pašam Keinam. Bet, nu es nezinu, Tottenhema un Conte, protams, Tottenhema arī ar savu specifiku komandu, bet man Conte, es nezinu, es kādreiz man šķita viņa futbols simpātiskāks, bet tagad kaut kā visu laiku ir kaut kādi skandāli. Nu, viņš tāda ļoti odioza arī persona ir, un skatīsimies, kāda būs viņa nākotne Tottenhamā. Es tomēr prognozēju, ka viņi kaut kādu citu kursu paņems, un pēc sezonas mēs redzēsim jau citu treneri. Kuru, piemēram? Tas ir labs jautājums. Nu... Nē, nu viss kaut kas jau var mainīties. Daudz Tuhels var... tagad bez darba ir. Jā. Kaut gan tas ir vēl specifiskāks laikam, jā. Jā, ko es gribēju vēl par šo spēli pieminēt, tas, kad, teiksim, ja mēs skatāmies arī tur pēdējās 10 Tottenham mājas spēles pret City, tad 6 reizes uzvari gūs māja komanda. Nav bijis neviens neizšķirts, un 4 reizes ir City uzvarējuši. No tām spēlēm, starp citu, arī 3 reizes ir bijuši vairāk kā 2 pusvārti, un 7 reizes ir underīts bijis. Tā kā, vai būs mazrezultatīva spēle? Redzēsim, bet nu, es katrā ziņā... Redzot koeficients šo spēli, redzot, cik liels Tottenham ir underdogs savā mājas spēlē, nu, es laikam izvēlēšos Tottenham. Jā, es neko nepiebildīšu. Rezultāts visu parādīs. Jā, bet nu, tās divas karstākās spēles tieši Anglijā un jā, Premjerlīgā, ja mēs skatāmies, jā, ja mēs skatāmies, kas notiek pārējā Eiropā, nu, protams, ir ļoti daudz spēļu, visām izsakot līdzi nav iespējams, bet, nu, mēs jā pieķersimies šoreiz Itāļu sērija A, jo, nu, Raimonds Krollis. Viņam starp citu tieši tagad mums beigsies ieraksts, mēs ierakstam piekdienās pirmajā dienas pusē, un Krollim tieši šodien arī preses konference ir. Tā kā viņam jāpiedalās, jā? Nu, cik es sapratu, jā, tieši tā kā ar viņu arī būs, un varbūt tur kaut kāda arī interesanta informācija parādīsies, kaut gan, nu, man maz ticība, viņa jau standarta frāzes, bet, jā, tieši, ja mēs pieskaramies specijai, tad viņi ir nopirkuši Elduru Šomurodovu no Roma, nu, nevis nopirkuši, bet izīrējuši, pareizāk sakot, līdz sezonas beigām, un ļoti interesants uzbrucējs, nu, īsti neiemantoja Mauriņu uzticību, viņš pārsvarā gāja uz maiņu, bet no maiņas nākot pagājušajā sezonā viņam 5+6. 5 vārti, 6 rezultīvas piespēles. Nu, šogad viņš tikai vienus vārtus iesita Eiropas līgā, nekāda dižē rādītāja nav. Un, nu, viņam laikam arī apnika sēdēt uz beņķi tur. Un vēl viens konkurents Krollim, bet atkal jāsaka, ka Slovāks Strelets, kas arī tieši viņa gada aizgāja prom, īrē uz sēriju B. Tā kā, nu, viņam divi spēcīgi konkurenti priekšā, bet nu, redzēsim, kādā viņš tagad ir formā, jo viņš arī ilgi nebija spēlējis, bet tieši spēlē svētdien pusdivos specija Napolī, specija mājās,
savā nelielajā stadionā pret, nu jau laikam čempioniem, tur, es nezinu, kas jā, var atstādināt Napoli. Jā, Napoli šobrīd ir itāļu futbolā tādā formā, tur pārsvars par otro vietu, kas ir Inter. 13 punkti. Nu, tur tā normāli nokrita pēc 15 punktu zaudēšanas Juventus, jā, bet nu, Napoli, es nezinu, kas viņus var tagad apstādināt, jo komanda arī pret Romu nu, tādu patiešām čempionu cienīgu spēli nodemonstrē, varbūt arī viss negāja, bet nu, var redzēt, ka ir tāda sajūta, ka tā ir tāda čempionu komanda, bet nu, Krolim debitēt pret tādu Napoli Itālijā, es domāju, ka tas būs atmiņā paliekošs moments. Nu, ja viņam tiešām sanāks debitēt, tas būs interesanti, es gan liels iespējas uz to nelieku, bet, nu, Napoli, nu, jā, spēcīgākais iespējams, nu, visdrīzāk pat pretinieks šosezon specijai sērijā, nu, ietvaros, viņi nereiz nav Napoli savās mājās uzvarējuši, nav gan ļoti daudz spēles. Nav daudz spēles, arī spēlējuši, gan jau, jā. Bet ir to viesos izdarījuši. 21. Gadā vesels divas reizes sanāca to izdarīt. Tad jau tie ir viņa klienti. nu, tas ir jābrauc, tad ir ciemos uz Napoli, tā kā nu, mājas tad jau. Ja gadījumā kāds tic, ka specija uzvarēs mājās vai kaut vai neizšķirtu nospēlēs, labi koeficientu uz neizšķirtu 5-25, uz uzvaru 9. Tā kā var vēl varbūt uzlikt Raimonds Kraulis 4,5 koeficients, ka iesitīs vārtus. Nu, domājiet paši. Bet nu, tā laikam latviešiem ir galvenā spēle tieši sērijā, bet pašam Itālijas čempionātam galvenā spēle būs svētdienas vakarā, jo tiekās abas Milānas komandas, Inter Milāna pret Milānu, un te es laikam daudz nedomājot uzreiz teikšu, kad Inter Milāna jāliek divi koeficients, jo Milāna ir drausmīga. AC Milāna. Jā. Es nedaudz sapinos meistarībā, jā. Bet nu, AC Milāna šobrīd sanāca arī nedēļu atpakaļ būt klātienē uz viņu spēli pret Lazio. Viņi 0-4 zaudē, tas gan bija izbraukumā, bet nu, Milāna izskatās kaut kā gan fiziski, nu, pilnīgi kaut kā švaki pēc šīs te pauzes, un arī rezultāti pēdējā liecina, neko labu, teiksim, tā neliecina. Viņiem tagad jau bez uzvarām ir 6 spēles, un pēdējo reizi viņi uzvarēja mēneša sākumā Salernitānu, tikko arī mājās 5 ielaida no Sassuolo, un nu, atkal nevar teikt, ka tur kaut ko diži daudz rāda Inter Milāna, tur arī diezgan blīvi tajā cīņā par Čempionu līgu šobrīd ir starp vadošajām komandām, bet nu jā, uz doto brīdi man Inters ir izteikts favorīts. Nu, es teiksim, jā, apsauties koeficients arī bija bišu pārsteigts. Man likās, ka tur varētu Inters šobrīd būt lielāks favorīts. Tā kā 2-0-2 koeficients, manuprāt, jā, arī pietiekami interesants šajā matchupā, teiksim tā. Protams, ka, zin kā, derbijs jau ir nu, tomēr cita kategorija, cita noskaņojums, bet rekur viņiem bija superkausa fināls. 18. janvārī 3-0 Inters uzvarēja. Jau pirmajā puslaikā divus iesiet diezgan ātri, nu, un vēl Lautaro trešos vārds iesiet otrajā puslaikā. Tā kā, jā, tas divu koeficients tāds ļoti, ļoti pievilcīgs izskatās. Ja nu gribas apskatīties, jā, Milānas derbī, tad jā, šai lietai var pievērst uzmanību. Es gan personīgi tajā laikā skatīšos Barcelona Seviļu, tā kā tur arī būs, man liekas, ka interesanta spēle. Nu, Sevillai šo sezonu gan nevisai labi iet. Principā komanda, kas vienmēr tur topos, nu, pa augstām vietām cīnījusies, bet šobrīd tikai 13. vieta. Un īstenībā ar izkrišanu nav nemaz tik tā. Jā. Tur vispār tur ir šobrīd ļoti traka situācija, jo starp 11. un 19. vietu ir 5 punkti. Respektīvi, tu divas spēles, piemēram, zaudē, un tu jau var būt izkrišanas zonā. Jā, un tur arī, ja skatās, teiksim, tās pašas atkal pēdējās 10 spēles, kur Barcelona bijuši mājinieki, tad ir 9 uzvaras Barcelonai, viens neizšķirts, tā kā, nu, izteikti klienti. Jā, nu, 1,33 arī koeficients par to liecina. Nu jā, tas tāds neliels ieskats sērijā, La Ligā. Un mums tā diezgan tāda asa diskusija, nu ne asa diskusija, briest, teiksim tā, par Bundeslīgas vadošo komandu. Nu, var teikt, var arī tādu vienīgo top komandu šobrīd, Münchens Bayern.
Šobrīd arī viņiem rezultāti nav tie labākie. Bija sanāk trīs neizšķirti pēc kārtas, viens pret viens rezultāti arī visās trijās spēlēs. Bija tagad gan kausā viņa Mainz uzvarēja, bet... Tā ir vienīgā viņa problēma, kad šo sezonu ļoti daudz neizšķirti. Septiņi neizšķirti vasāli. Būtu dažās no tām spēlēm izvilktas uzvaras, tad es pieļauju iespēju, ka šī diskusija šobrīd nebūtu mums. Piekrītu, bet tomēr es futbolu sāku skatīties tā aktīvā kāds 10 gadus laikam atpakaļ. Nu tā, un kādreiz man tomēr Minhenē vairāk patika, un ja salīdzinām ar šo, tad man kaut kā tas, teiksim, man tie vārdi bija tādi, ka Minhena vairs nav tāda kā agrāk, tomēr, un tu man nepiekrīti, bet, nu, jā, šobrīd Nagelsmanns, es arī nezinu, vai ir piemērotākais treners, protams, viņš ir, laikam, talentīgākais jaunās paaudzes treners un tā, bet, nu, tomēr redzam, ka Minhena arī uz starptautiskās arēnas tomēr pēdējos gados, nu, īsti neko tādu īpašu nerāda. Es atceros, bija fināls pret Parīzi, jā, bet, nu, tās iespējas, tās finanses un visas pārējais, kas viņiem ir, salīdzinot ar citām Vācijas komandām, viņiem iekšējā čempionātā tur mierīgi ļauj visu uzvarēt. Nu, jā, viņi ir uzvarējuši jau pēc kārtas ļoti daudz Bundeslīgas turnīrus, tur Borussijas Dortmunde. Vai Dortmundes Borussija pēdējo reizi 11-12. Gada sezonā guva uzvaru, tā kā pasies, cik daudz laiks jau pagājis. Nu, es teiktu, ka Bayerns vēl joprojām savu latiņu tur. Jā, protams, tur arī Čempionu līga, tas ir cits jautājums. Nu, tas ir diezgan grūts turnīrs, ko uzvarēt, ja vien tu neesi Madrids Reāls. Tā kā... Nu, arī tie spēlētāji, man šķiet, kas ir šobrīd, nu, viņi neatstās, man liekas, tādu mantojumu, piemēram, nu, tas tāds tiešām ļoti diskutables jautājums, bet, piemēram, pasties par tiem pašiem vāciešiem. Kādreiz Bavārijas simbolu bija Filips Lāms, Bastiāns Švainšteigers, nu, tad tur tik pa laikam kāds mainījās un tā, bet, nu, tomēr man šķiet, ka ne Kimihs, ne Gorecka, ne tādi, nu, šī brīža viņu vadošie spēlētāji tomēr laikam nav tik vareni. Es domāju, ka, nu, viņiem pa lielam... Tieši šiem spēlētājiem, kurus tu pieminēji, nu, viņiem, manuprāt, pietrūkst tieši tāds zīmīgs Champions League uzvars. Tik līdz tā būs, tā uzreiz par viņiem līdzīgi varēs runāt. Jo paskaties arī tas pats Thomas Millers, nu, pēc Guardiolas aiziešanas no Bavārijas, tomēr viņš vairs nespēlē tādā līmenī. Labi, viņš tieši tagad atgriezās pēc traumas, viņam arī bija... savainojums, bet, nu jā, man kaut kā Bavārija vairs nešķiet tomēr tik varena, tas pats Neuers tagad arī satraumējās līdz sezonas beigām, un šogad, nu, no šīs komandas, es nezinu, vai daudz ko varam arī gaidīt Čempionu līgā, nu, redzēsim pret Parīzi, kā viņiem ies, jau nav ies kalniem šī spēle, un tur, protams, arī vat, tieši jāpiemina tas, kad viņi Janu Zomeru parakstīja transferu logā, tas viņam arī vārdsargs nebija, viņi vairs negrib likt uz Svenu Ulreihu, kurš Čempionu līgā tieši ir jau visādus brīnumus sadarījis. Es domāju, ka viņi sajauktu viņu Kristapu Zomeru parakstīt. Rīga FC nebūtu priecīga. Bet, nu jā, tieši kaut kā mēs tā, ja Bavārijai pieskaramies. Bet, nu, apšaubīt viņu čempionu titulu šogad es laikam neuzstāšu. Viņiem tomēr tas resurss ir tik liels. Nu, viņi nevar atļauties neuzvarēt Bundeslīgu uz citu pārējo komandu fonu, un arī koeficients autrēt likmēs uz doto brīdi ir 1-12. Jā, nu, vai bet... arī viena punktu starpība tikai ir. Bet tieši Bundeslīgā šobrīd ir, jā, interesanta situācija, jo tur, teiksim, tā visi, nu, līdz top 6 niekam tur diezgan tuvi rezultāti. Nav liels atstarpis starp pirmo un tur nākamajām vietām. Tā kā tur 1-2 rezultāti visu kaut ko var mainīt. Un hops, pēkšņi tāds pārsteigums kā Berlīnas Union uzvar. Nu, tas būtu skaisti. Tas būtu ļoti interesanti. Bet Bundeslīgai, kur ir tāda dominance no Bayernu pēdējos gadus bijusi, tas būtu tāds svaigs gaiss tiešām. Jā, nu, labi, laikam tad tās top 5 līgas tagad... Atstāsim pagātnē un pāriesim uz svarīgāko līgu. Top 6 līgu. Top 6 līgu, 6. līgu. Latvijas virslīga. Kur mēs arī izteiksim savus prognozes uz doto brīdi? Jeb spēka rangu, spēka rangu. Pārāk agrojas spēka rangs. Tā kā ir labs laiks vēl līdz sezonas sākumam, bet ir...
paziņotas beidzot dalībnieces, teikt, jā, dalībnieces virslīgai. Līdz kalendāram vēl jāuzgaida, bet jā, nu tātad 10 komandas virslīgā sāksim no 10. Līdz 1. Mūsu, tā teikt, manas un tavas domas, kādā secībā šobrīd šīs komandas izskatās. Nu, es sākšu 10. Vietu, manuprāt, šobrīd es 10. Vietā. Nu, tad vēlreiz jāatgādina, ka tas ir pārāk agrs ranks. Jā, mēs mainīsim savas domas visticamāk. Lielai, tā teikt, nopietnībai nevajag, tā teikt, nopietni attiekties pret šo. Jo nu, tas viss kaut kas vēl var mainīties. Komandas noteikti ir dažādās situācijās šobrīd. Bet sākam tātad. 10. Vieta. Mans variants ir Supernova. Kāpēc? Tāpēc, kad nu, teiksim tā ilgstoši kādu labu laiku vēl šī komanda netiku pieskaitīta virslīgai, jo zaudēja vietu. Bet primārais jau ir tas, ka vairāk, kad nu, īsti vēl nav galvenais treneris izziņots, lai gan spriežot pēc pārbaudes spēlēm, kas ir dažas aizvadītas, tad komandas kodols pārsvarā ir saglabājies, tur gan aizsargs Nandējums jaunarājs. Ir Oļeks Laizāns. Janvārs, jā, ir Laizāns. Tātad jaunarājs Janvārs Zelman bija aizsardzībā, Ozoliņš arī spēlēja, Eduards Višņukovs, tā kā tādi nu, komandas tur galvenie spēlētāji it kā ir saglabājušies, bet nu, es domāju, ka ja grib labāku rezultātu virslīgā, tad tur noteikti ir jābūt labiem papildinājumiem, ko gan es nezinu vai sagaidīs, jo viņi ir paziņojuši, ka savu kursu turpinās un dos vēl pārsvarā supernovas audzēkņiem spēlēt. Tā kā, nu, pagaidām 10. Vieta. Man ir meta 10, bet kā mēs ejam tu un tad es? Jā, nu tu vari savu 10. Jā, man ir meta 10. Vietā, tas ir uz doto brīdi, tāpēc, ka pagaidām viņi nav neko izziņojuši īsti tā lielu, tur arī, teiksim, labi ir tagad trenējās ar komandu arī tas pats Vapne, kurš bija izīrēts Valmierē, tagad atgrieztas atpakaļ un cik saprot, tad, nu, Valmiera varēja viņu izpirkt, bet neizpirka. Un īsti viņam tur arī laikam tajā schēmā nebija vietas pie Jurģa Kalna Valmierā, bet jā, nu man šobrīd metali, man nesimpatizēja šī komanda pagājušajā sezonā, tas, un man liekas, tur arī bija komplektācijas jautājums, jo nu, viņiem vajag tieši tādu, man liekas, Eduardu Višņakovu, Oļegu Laizānu, jo tur arī diezgan jauni čaļi, bet tomēr tas pieredzes trūkums ļoti trūka, un tas pats, nezinu, Jānis Beks Vārdsargs, man liekas, tur pāris punktus viņiem pievienoja ar saviem sēviem un arī pārspēlēs, var teikt, uz viņa pleciem ļoti daudz, kas, tā kā jā, man šobrīd meta varbūt vienkārši tāpēc, ka viņi nav neko vēl tā izziņojuši skaļu, vēl nav sapratni īsti, kas būs, kas nē, bet ja tur būs tas pats, kas pagājuši gadu, nu, būs tas pats, kas pagājuši gadu arī šogad, teiksim tā, jā, un jā, tad kas tev 9. Vietā? 9. Vieta man ir futbola skola Jelgavā. Arī man. Nu, tātad, jā, virslīgas debitanti īsti augstāk es viņus nevarēju likt, bet kāpēc 9. Vieta un pār Supernovai, jo, nu, labi, mēs skatāmies, reku, viņi tikko pārbaudas spēli spēlēja un Jelgava uzvarēja ar 2-0, bet arī es domāju, ka, nu, viņas šaitā šīs divas komandas saliekot kopā, nu, un Jelgava liekas, ka ir spēcīgāk, jo viņiem tie paši viņu audzēkņi ir ar labākiem rezultātiem nekā Supernovas audzēkņiem. Tā kā, jā, nu, komanda, kas ir nākotnes līga uzvarējusi, nu, tas tā nav, protams, virslīga, bet, nu, arī skatoties tagad pārbaudes spēļu tur sastāvs un tamlīdzīgi viņi ir jau vairākus salīdzinoši zināmas leģionārus, tur no tās pašas Supernovas bija spēlētājs, tad no metas leģionārs bija redzējis, kā ies, protams, nu, augstākas viņas noteikti nevar likt, jo nav tās pieredzes šai komandai. Arī pagaidām man tur vārdsarga līnija uztrauc, tur ļoti jauni vārdsargi ir bez lielas pieredzes. Nu, tā kā jā, devītā. Viņiem labs scenārijs, man šeit būtu kādu vārdsargu nočiet no Rīgas uz īri uz gadu. Nu, es domāju, ka šis nav vienīgais klubs, kas gribētu kaut ko līdzīgu. Kas gribētu īrēt? Nu jā, tur, es domāju, ka tur arī nu kā, viņam tagad ar Zomeru sanāk vispār seši labi vārdsargi. Nu, Isājevs arī jau tomēr virslīgā sev parādīja, ka var spēlēt tajā līmenī. Iļejs Isājevs vārdsargs.
Nu jā, bet Rīgai gan jau, ka vēl pieskarsimies. Jā, bet Jelgavai, nu, daudz ko man šķiet no tām lejasgala komandām, ja skatāmies, izšķirs tas, ko viņi tieši spēs piesaistīt. Jo tādai Jelgavai, Supernovai un tai pašai metai, viņiem jau tas koncepts ir ļoti līdzīgs. Nu, piemēram, laikam metai un Jelgavai steikties spēlētāji ir tehniskāki. Nu, tomēr Supernovai tie spēlētāji, kas spēlē pagājušu sezonu, nu, vairāk izcēlās laikam ar savu cīņas par nekā ar tehniku. Tur arī Koļinko, man liekas, dažreiz. Nekautrējās arī, teiksim tā, nu, ne paņirgāties, bet izcelt savu spēlētāju meistarību un visādi citādi izteikties, bet jā, ļoti svarīgi, man liekas, būs, kura komanda vai paņems, vai kaut kā spēlēs vārdu sargs, tas pats, nu, vajag tomēr kaut kāds tāds Edvards Višņakovs un tos pašus Laizāns, tāpēc īstenībā es 8. vietā ieliku Supernovu. Mm-hmm. Tāpēc es ieliku Supernovu, nu, jā. Nu, rekrutēja tā atšķirība, ka man 8. vietā meta ir. Jā, tas mums tā. Jo, nu, par metru runājot, nu, es nedomāju, ka viņi, teiksim, nu, man liekas, ka šī sezona viņiem būs nedaudz labāka nekā iepriekšējā, jo ir atpakaļ Andris Ihērts un, teiksim, viņš zina, ko ar šo komandu var sasniegt un izdarīt. Es domāju, ka sagatavošanas posms būs veiksmīgāks nekā iepriekšējā sezonā. Lai gan, man, protams, jā, arī uztrauc tas, ka ir kārtējo reizi ir aizdevušies diezgan daudz iepriekšējā sezonas spēlētāju projām. Nu, tur gandrīz visi leģionāri, bet arī vietējie spēlētāji vairāki. Un, nu, pagaidām, protams, uz īsti atskaitot Vladislavu Fjodorovu, tur daudz nav vēl citu. Viņš arī nav oficiāli, man liekas, vēl pievienojies. Nu jā, tas arī tā kā... Nu. Tur trenējās, bet nu jā. Tālāk es pieļauju, ka mums nākošā vieta sakrīt ar tevi, tā ir Daugavpils. Nē, Tukums man. Tomēr Tukums, jā. Tad to nākošie sanāk septītā vieta tev ir Tukums. Man ir septītā vieta Tukums, jā. Un sastā Daugavpils gan jau, jā? Jā. Un man ir otrādi, jā. Kāpēc Daugavpils nevis Tukums? Ne, kāpēc Tukums nevis Daugavpils? Nu, Tukumam, kas man uztrauc, ir tas, ka ir vairāk spēlētāji devušies projām. Gan tie, kas ir bija īrē, atradās, gan arī, teiksim, kas tur uz Liepāja liela daļa ir aizgājuši. Maksims Fjodorovs, Krautmans, Kruglaušs, tā teikt, tad vēl tur arī Rubens viņam trenējās, mm-hmm. bet viņš vēl nebija izziņots, ka tur vai ir pievienojies vai nav. Nu, man patika, kā viņi pagājušās sezonas beigās izskatījās, bet vai vēlreiz tas sanāks, nu, grūti, man liekas, ka dies šajā ziņā, ja viņi atkal netrāpīs ar dažādām īrēm un nesavācot veiksmīgi, tur, teiksim, citu komandu nevajadzīgos spēlētājus vai tam līdzīgi. Es katrā ziņā Daugavpili likšu par vienu vietu augstāk, jo, nu, Daugavpils, nu, tomēr, lai arī cik sūdīgi viņiem dažādās citās ziņās ietu tur ar stadionu vai tam līdzīgi, bet, nu, tā ir komanda, kas kaut kādā veidā vienmēr ir spējusi viņiem ir tas, kas pietrūks, viņiem ir tas, kas pietrūkst metai olas. jā, atcerēsimies arī šādu stāstu, bet nu jā, daugavpiliešiem tie džeki tiešām ir tādi ar raksturu cīnās un tas arī tā ir, zikā, tomēr otra lielākā pilsēta, tā kā tur rezerves priekš futbolu un tradīcijas vienmēr arī ir bijušas, tā kā es domāju, ka jā. Par Tukumu es piemetīšu tomēr, kāpēc es viņus lieku augstāk, jo es pieļauju, ka viņi arī tomēr kaut kādas īras saiknes viņiem no iepriekšējā gada palika ar to pašu RFS. Nu, viņiem tie spēlētāji arī, kas saprotu pāriet, nu, piemēram, no RFS tie spēlētāji, kas bija pārgājuši, viņiem arī obligāti bija jāspēlē. Nu, kaut kāds tas noteiktais spēļu daudzums. Here we go. William Hill, lielākais online kazino Latvijā. Jā, bet atkal Tukumam ļoti patīk arī tie paši viņu vietējie spēlētāji, kas ir, un tagad viņi sanāk arī, nu, reāli pa šo iepriekšo gadu gan arī progresējuši. Tas pats Atis Ozols aizsargs, diezgan interesants spēlētājs, tas pats
vidū arī Anmanis, labi, viņš varbūt pie lielas spēļu prakses arī netika, jo bija arī konkurence. Un tā kā, jā, tur spēlētāji var progresēt, un es domāju, ka arī paši jaunie spēlētāji gribētu tur spēlēt, varbūt īrē vai kā, bet nu, redzēsim, kas tur un kā sanāks, bet jā, man kaut kā tukums tomēr vairāk ievieš pārliecību, un arī treners, teikšu, tā ļoti tā viņa pieeja, tai komandai arī diezgan simpatizēja pagājušajā sezonā. Nu, top 5 pieļauj, ka 5. Vieta mums abiem ir vienā daude. Jā. Auda. Nu, tur augstāk viņus nevar likt, lai gan, protams, nu, tā kā pasies kausa ieguvē iepriekšējā sezonas labi rādījuši, bet, nu, man, jā, nu, man uztrauc tas, kad ir jauns galvenais treneris, diezgan kolorīts personāžs. Jā, bija interviju, varat atrast ar viņu. Jā, sporta centrā. Bet nu, tas arī man uztrauc, kad es domāju, ka tur var būt kaut kādas problēmas. Kamēr, jā, kamēr nav sanākts redzēt darbībā šo komandu jaunā izskatā, tad grūti. Pagaidām problēmas. Vairāk jautājumu nekā atbildes, tāpēc jā, redzēsim. Varbūt viņi pārsteigs, varbūt nē, bet nu, sastāvs viņiem ir labs, bet ja tu skaties pēc tam uz nākošajām top 4 komandām, nu laikam pārāks par nevienu sastāvs nav, bet 4. Vieta mums 100% nesakrit. Riga FC man. Uz doto brīdi. Nu, man 4. Vietā ir Valmiera. Jā, ļoti nesakrītums. nu, Valmiera, kāpēc? Nu, ka es, jā, es sākšu ar to, ka pēc Valmiera 4. Vietā nu, ir vairāki līderi pamatuši komandu, sākot ar Kroli, tālāk Matravits, Jakuba, kurš nu, bija aizsardzības balsts, Murata, kurš arī ļoti daudz spēles aizvadīja. Tā kā, nu, katrā tā teikt, līnijā ir pa līderim aizgājuši projām. Kamēr es neesmu redzējis viņiem pievienojoties citu šādu veidu līderus, tikmēr es augstāk, diemžēl, nevarēšu likt, lai arī, protams, nu, pagājušā sezonas čempioni, iespējams, viņiem vajadzētu būt augstāk, bet man jau un es domāju, kad arī sezonai tuvojoties, tā kad mēs iespējams vēl šitādam rankam iziesim cauri, kurš jau varētu būt precīzāks, tad nu, es nešaubos, ka es viņus varētu likt augstāk, bet šobrīd, agri runājot, es viņus lieku 4. Vietā. Ok, man jau niezēja rokas, tev ātrāk sākt oponēt. Es tev, tu pateici Matravits, Veips, Jakuba. Jakuba, Murata un Krolis. Jā. Pats Juris Kalns arī teica, ka, teiksim, man tā doma ir tāda, ka vispār es ievēroju, ka futbolā ir bieži tā, ka aiziet daudzi līderi un daudz viņiem uzreiz sāk pirkt. Kaut gan īstenībā bieži vien... Barcelonai tā arī pēdējos gados bija problēma, ka īstenībā tie paši spēlētāji, kas var aizvietot tos līderus, ir tur pat jau sastāvā. Piemēram, Krolis pieļauj, ka ļoti labi varētu mēģināt aizvietot tas pats Dois, kurš pēc savas spēles laika arī diezgan daudz sit iekšā. Un arī tagad viņš pret Floru spēlēja. Nu, es ticu, ka viņš varbūt ne tik lielu apjomu ar vārtiem nedabūs, bet jau uz viņu arī daudz spēlēs. Viņš arī varētu aizvietot, piemēram, tas pats Kristers Penkevits, ļoti interesants pussargs. Nu, arī viņš, es domāju, šajā sezonā tiks pie lielāka spēles laika. Roberts Veips varētu Jakuba aizvietot kopā ar Balodvi tandēmā spēlēt. Nu, par vārtsargu gan pagaidām gan jā, nezinu, kas tas... tur varētu būt. Vienkārši man tā doma, protams, ka viņiem vajag vēl pastiprināties ar visiem eirokausiem un tā, bet tīri par to, man tā doma vairāk Valmiera ir tāda, ka nevajag tagad, nezinu, tad sākt pirkties. Un tā es pieļauju, ka viens, divi forši leģionāri varētu atnākt vēl klāt un būs ok tas sastāvs. Nu, man liekas, ka jāņem vērā, ka tomēr, ka viņi piedalīsies Champions League kvalifikācijas spēlēs, tad nu, tas ir... tāds nopietns pārbaudījums, kas, nu, tev jābūt dziļai rezervei ir, lai tu varētu vienlaicīgi gan vienā turnīrā spēlēt, gan virslīgā. Un pagaidām, nu, šis sastāvs, nu, man prasītos pēc uzlabojumiem. Jā, nu, lai liktu viņus augstāk. Jā, vienkārši man tā doma bija tāda, ka tagad nevajag, zin, tur sapirkties, tur miljards spēlētājs un tā, bet... Tas pats par vārtsargu runājot, nu, iedomājies, tu no Matravīca pārēji uz to, ka tev šobrīd ir, viņiem tajā pašā spēlē pret Floru bija Lauva
pamatsastāvā un Facebooks rezervē. Tā kā, nu, protams, jau ļoti jauni. Čempionu līgas kvalifikācija, tas, protams, nederēs. No Rīgas var izīrēt. Matrevits. Tas būtu labs joks. Tas būtu smieklīgi, jā. Bet, nu, es saku, nu, es domāju, ka visas iespējas attīstoties starpsezonai, pievienojoties spēlētājiem, es domāju, ka viņi manā rankā noteikti kāps augstāk, jo tomēr ļoti simpātiski komanda. Man patīk, kā viņi pagājušā sezonā spēlēja. Tā kā jāgaida. Tas gan jā. Nu, un, šo, teiksim, spēlē pret Floru man nepatīk, kā viņi izskatījās. Nebija īpaši arī, veiksmīga spēle. Jā, bet, nu, bet, nu, arī pats Kalns jau arī minēja, jā, kad fiziski viņi gan jau arī šobrīd ir bedrē un tur ieliek, jā, teiksim, tā pamatus visai nākošajai sezonai. Bet man ceturtajā vietā ir Riga FC. Un tas, protams, jā, mēs par tāds, šo varam parunāt. Jā, mēs kāpēc? Par šo varam parunāt. Kāpēc? Tāpēc, ka Riga, teiksim tā, man uz doto brīdi šķiet tā, vai ne būs super labi, ko es vērtātu, teiksim tā, attiecībā 1-3. Un atkal lielāka iespējamība, ka būs klasiskais scenārijs, kad ekspektācijas lielas, iespējas un viss sastāvs ir un kas, bet kā sākās kaut kādas pirmās neveiksmes vai kaut kur sanāk iebuksēt, kas ir normāli, tā sāks kaut kāda panika uz kuģa. Nu, tā ir tāda klasiskā Riga, un kas man, piemēram, tas pats Sandro Perkovičs rekur, viņš vienkārši, varbūt bez ne tik lielas piediena, bet tomēr salika spēli, viss aizgāja. Labi, protams, ka Stipič interesants treners, un, nu, ja parādījās iespēja viņu paņemt, tad viņu paņēma, un redzēsim, kas būs, bet, nu, man māca šaubas par to, kad vienkārši Stipič tagad kaut kas neaizies tur un sāksies atkal kaut kādas maiņas, kaut kas tur, nezinu, kaut kādi leģionāri pirms Eirokausiem atbrauks tur no top līgām un beigās tur arī tāds kišmišs būs no tā visa. Tā kā man viņa vairāk tā laikam kluba vadības politika vienkārši pašam nesimpatizē, bet, nu, pēc tā sastāva, kas viņiem ir, viņi tagad Douglas Aurelio oficiāli izziņoja, nu, ka pagarināja līgumu, arī trenējās spēlētājs, kurš Dortmunds Borussia. Bija spēlējis arī no Balkāniem, tā kaut kas pazūk. Jojič, jā, bet, nu jā, un arī vat, no, par politiku runājot, skatījies, tu paņem Jojiču, kuram visticamāk alga ir diezgan pieklājīga priekš Latvijas līmeņa, vispār laikam kosmiska, un, nu, ko, kāpēc tas spēlētājs atbrauc uz Rīgu? Viņš atbrauc, lai nopelnītu naudu, un pēc tam, nu, nekas vairāk viņu neinteresē vairāk. Man liekas, ka tomēr tie leģionāri, ko bieži vien ņem Riga, nu, tagad varbūt tas kurs nedaudz ir pamainījies, bet man liekas, ka pārāk daudz ir tie spēlētāji, kuriem jau tas prime sava labākā karjeras daļa ir aiz muguras. Jo Jojič arī, viņš jau tagad brauc kā bijušais Dortmundas spēlētājs. Nu, jā, šķiet, bet ka labāk tomēr paņemt spēlētāju, kurš tiec uz to, lai būtu nezinu, varbūt viņš sapņo, kad iedomājas, viņš ir spēlējis tur Dortmundas stadionā, tur ar lielisku līdzjutēju atbalstu, varbūt viņam pēkšņi nepārvaram vēlmi bija doties Hans vidusskolas laukumu izbaudīt. Nē, un viņš jau tagad bija Beltkredes Partizānā divus gadus, kur atmosfēra arī ir trākai tīpaši pret Cervēna zvezdu spēlējot. Jā. Bet, nu, man šķiet, ar Latvijas realitāte labāk strādā tas, ka tu paņem, kas, es domāju, arī izmaksā lētāk tīri algas ziņā un nezinu vai pārējais ziņā, bet labāk spēlētāji, kurš vēl tiecās uzlikt augstākā līmenī, jo viņš arī spiedīs no sev maksimumu. Jo tā Rīgā dažreiz ir bijuši tie leģionāri, kas tur atbrauc, nu, nespēlē, bet nu, es nedomāju, ka viņi beig daudz par to pārdzīvo. Jā, nu, tur dažādi varbūt klubu stratēģija spēlētāji izvēlē arī iespējas. Nu, daudz dažādu iemeslu, teiksim, reku tas pats Stipič, tur varbūt kā iemesls, lai spēlētājs gribētu pie viņu spēlēt. Tā kā jā, nu, tur atkal es tā skeptiski uz to visu skatos, bet nu, no otras puses viņi parakstījuši. Viņiem ir Jegors Novikovs arī perspektīvas malējais aizsargs, pussargs, Iļins tikko arī ir atnācis. Nu, viņi paņēmuši jaunos, tos pašus vecos atlaiduši, un varbūt tiešām tā komanda nedaudz pamainīs arī tagad Stipiča vadībā kaut kādu to savu redzējumu. Un, jā, bet nu, no tādiem leģionāriem, kas vēl var kaut kur pakāpties tādā augstākā līmenī ir Soisalu, kaut gan viņam iepriekšējā sezona bija tāda diezgan saraustīta, bet pārējie, nu, es nezinu, man tas tāds jā, kaut kāds vienkārši laikam mans nesimpātijas attiecībā ar šo komandu. Nu, labi, es vēl neteikšu, kurā vietā man viņi ir pagaidām. Trešā vieta FK Liepāja. Kas tev ir trešajā vietā? Man RFS. Ok. Nu,
Ko es varu pateikt par Liepāju? Manuprāt, jā, nu, pagājušā sezona viņiem, tā teikt, neveiksmīgi. Ceturtā vieta, nav Eirokaus. Un es domāju, ka Pertī būs ļoti motivēts, lai sasniegt labāku rezultātu. Es domāju, ka viņiem arī tas sanāks. Viņi jau, principā, šobrīd ir tik ilgi jau sākuši jau atpakaļ laiku gatavoties sezonai. Ir ļoti daudz pārbaudes spēles aizvadītas. Pamazām jau izkristalizējās tas sastāvs. Tur ir vairāki spēlētāji, kas pievienojušies. Arī pietiekami interesanti. Nu, es domāju, ka jā, es liktu top trīniekā pagaidām Liepājā. Man Liepāja ir pirmajā vietā. Wow. Uz doto brīdi. Man tāda, tas, protams, ir tāds šāviens gaisā, un tā, jā, es saprotu. Nē, nu, tas pats RFS. Es esmu šokā. Man par RFS, es saku, tās domas ticamāk mainīsies, bet šobrīd man par RFS tieši ienāca tā doma galvā, kad Viktors Moros, varbūt viņš jau ar to komandu ir izspiedis savu. Es nezinu, tur to tā grūti, bet zini, kaut kāds, man liekas, ir tas cikls tomēr treneriem, un nu redzēsim, kā būs, bet viņiem bija pagājuši gadu ļoti tāda nogurdinoša tā sezona, un labi, viņi tagad ir pietiekami atsvaidzinājuši sastāvu, bet man prasītos varbūt citu treneri tai komandai, bet nu atkal, nu viņi tomēr arī stabili, un jā, bet kaut kā augstāk pa trešo vietu šobrīd neizskatās. Nu ar Viktoru Morozu vienmēr ir tā garantija, kad vismaz reizi sezonā viņš būs diskvalificēts. Nu, jā, tas arī. Nē, viņš ļoti labs treneris un tā, bet jā, nezinu. Man savulaik kaut... ļoti patika arī, kā spēlētājs bija tāds, jā. Viņš jau arī izlasē kaut kādā daudz uzspēlē, vai ne? Jā, viņam sanāca arī izlasē uzspēlēt. Bija ļoti nepiekāpīgs un lielam arī, nu, var redzēt tās līdzības arī kā treneris ziņā. Arī tā kā vienbrīd liekās mierīgs, bet vienbrīd ieslēdz iekšā kaut kādu savu nepiekāpīgumu. Bet kopumā par RFS runājot, man viņi ir otrajā vietā. Es domāju, ka jā, nu, tā kā teiksim, iepriekšējo sezonu viņi pabeidz trešajā vietā, nu es viņus liktu tagad bišķi augstāk. Ir, protams, virkne spēlētājiem, kas ir devušies projām. Ir gan arī labi papildinājumi, pārsvarā pagaidām vietējie. Mārts Sošs tur Savaļnieks, Ikaunieks, vēl citi daži. Un tie ir ļoti spēcīgi papildinājumi. Jā, nu, priekš kā vietējiem spēlētājiem sevišķi, jā, tas ir diezgan labs. Tas pats Steinborgs, kas saprot, vārtos paliek. Nu, jā. Arī izteikti labākais vārtsargs vislīgā. Varbūt atsevišķas epizodes to var apšaubīt pagājušajā sezonā, gan izlasē, gan klubā, bet jā, es domāju, ka tādu vārtsargu arī pēc čempionāta. Par labāko vārtsargu tur varētu diskutēt vēl, es jā. Laikam tomēr to King Kongu varbūt iespējams likt. Bet, nu jā, tas citreiz varbūt par ko parunāt. Es katrā ziņā vēl gribēju pieminēt, ka pagaidām RFS visas pārbaudes spēles ir uzvarējuši. Nu, gan salīdzinoši ar tur citiem top klubiem ir varbūt netik spēcīgi pretinieki bijuši. Bet, nu, es viņus jā, lieku otrajā vietā pagaidām. Domāju, ka būs jā, arī šajā jaunajā sezonā teiksim, tā divu Rīgas klubu cīņa par uzvaru. Nu, tas jā, tas tā visloģiskāk, ko tiek sakot, izskatās. Jo, nu, diezgan skaidrs, kas man pirmajā vietā ir. Nu, protams, Riga FC. Jā, nu, kāpēc? Nu, es teiktu, ka, manuprāt, viņi ir trāpījuši ar galveno treneru Stipiču, manuprāt. Bet pagaidu, es tev pārtraukšu. No. Stipičam pagājuši, kad bija spiediens. Vispār klubam Stipičam. Nu, es domāju, ka noteikti mazāks nekā viņam varētu būt šajā nu, klubā. Man šķiet, ka viņam pagājuši gadu vispār nebija spiediens. Nu, tādā ziņā, kad tu esi tikko ienācis, tu, nu, teiksim, komandumā jau tev vēl vairāk jā, iepazīstās un daudz tos spiedienu gan pašiem, es domāju, nav tāds pressures, gan arī no skatītājiem. Tu, nu, par tev pat vairāk fano tā, te jau sāksies es tieši par Stipiču man kaut kā gribējās, lai viņš audā paliek un gribējās pastīties, kā viņš jau zem spiediena sāks strādāt, kad parādīsies kaut kāds pirmās problēmas. Es domāju, ka viņam Rīgā... tur tas spiediens, ja viņš palikt audā, es domāju, ka viņam tur baigi nemainītos, jo nu, tomēr komanda tur ieguva kausu, debitējas Eirokausos, nu... Kāds, nu, tā kā, ne, interesanti arī, kāda futbola viņa spēlēs, jo atcerēsimies Auda pirmajā sezonas pusē viena no garlaicīgākajām komandām.
nu, man grūti viņus bija komentēt. Bija tur pāris tādas spēles, jo viņ, bet viņš ļoti pareizi darīja. Viņam bija spēcīgi spēlētāji tieši, kas tendētu uz aizsardzību, nu viņi arī spēlēja vairāk no aizsardzības. Atkal pussezonā transferu logā atnāca daudz papildinājumi priekšā tieši arī tehniski, ātri, kā nu kurš. Tā komanda jau pavisam citādāk izskatījās ar tādu skatāmu, ātru uzbrūkošu futbolu. Tā kā, nu, intrigas daudz apkārt Rīgai. Nu, man katrā ziņā liekas, ka ļoti spēcīgs treneris, ņemot vērā to, ko viņš varēja, jā, ar principā salīdzinoši īsā laikā izveidot komandu un dabūt ar viņu rezultātu. Nu, manuprāt, tas ir jāmāk. Šis ir nebeidzams strīds, bet jā. Cik daudz tādi treneri ir bijuši Rīgai FC, kas ir ar vārdu un... Un it kā izskatās uz papīru. Nu, redz, viņam bonus ir tas, ka viņš ir jau sezonu nostrādājis Latvijā. Līdz ar to viņš kaut kādu to virtuvi jau puslīdz jau ir iepazinies. Ir jau bijis Daugavpilī un nebūs šoks kā, jā, kā ne flikam, bet izkrit no galas. Torstenam Finkam. Torstenam Finkam, jā. Es domāju, ka jā, nu, viņam ir tas bonus, ka viņš jau šeit ir bijis. Līdz ar to viņam nav tā kā, tur, teiksim, kaut kāda kultūra šoki vai tam līdzīgi. Ir labs sastāvs, šoreiz Rīga FC ir pacentušies arī ar vietējiem spēlētājiem, piesaistot vairākus, nu, teiksim, vecākus spēlētāju vietā jaunākus, kuri varētu būt pietiekami motivēti. Leģionāru ziņā viņi arī noteikti, kad turpinās bombardēt ar dažādiem salīdzinoši augstu līmeņu spēlētājiem. Par sagatavošanās posu viņam absolūti nav jāuztraucās, viņi tur lido, kur vēlās gandrīz. Nu, viņi tikko aizlidoja uz Turciju tieši. Jā, tā kā, nu, es domāju, ka jā, nu, man jāliek šī komanda pirmajā vietā pagaidām. Nu jā, nu man Liepāja pirmajā vietā, bet nu arī tas tāds vairāk, lai mums ir par ko padiskutēt. Trololo. Jā, tāpēc, kad, nē, man... Teiksim, tās intervijas, kas bija Tamazam, kur viņš minēja arī par tiem jauniem spēlētājiem. Nu, teikšu godīgi, man Liepāja pagājušas zonas izskatījās kā liels naudas maiss, kur atbraukuši spēlētāji, kas, nu, teiksim, es ļoti labi atceros, viņam bija pret Rīga FC spēles konto stadionā, un tur pilnīgi kaut kā varēja just un redzēt, kad katrs par sevi ir, nu, kad nav vispār tāda kaut kāda ķīmija tai komandai. Un atkal te tas kurs ir paņemts uz jauniem spēlētājiem, arī tas algu budžets ir, nu, vispār mazākas investīcijas tiek tajai komandai šogad liktas. Un nav eirokausa. Un nav eirokausa, un tas, protams, pašam klubam nav forši, bet, nu, patieši skatoties uz virslīgas kontekstā, nu, tev tas arī var ieknomēt kaut kādus spēkus. Tā kā, nu, jā, man Liepāja tas tāds, es čem, laikam, te, ka mums jau būs tāds patiešām prognozes tieši pirms sezonas, es gan jau viņus nelikšu pirmajā vietā, bet šobrīd man šķiet, ka tas varētu būt tāds melnais zirdziņš, no kura daudz neviens arī neko negaidīs, bet viņi varētu labu kursu uzņemt un nu, trīniekā es ceru, ka viņi būs. Nu, labi, jā. Tad, es katrā ziņā, jā, pagaidām viņus trešajā vietā lieku, un man jau tas jau liekas, kad varbūt ir jau par augstu, bet... Redzēsim, jā. Nu, labi, mums laiks nopaļoties. Nu, interesants mums ir Latvijas futbols, tāpēc, kad ar pusotras, divu nedēļu starpību viens spēlētājs pāriet uz Itālijas A sēriju, cits uz Norvēģijas 4. līgu. Tā kā mums futbols ir ļoti interesants sakot līdzi. Un, protams, mēģināsim visu arī atspoguļot. Tāpat arī gaidīsim, vai tomēr Berlusconi izpildīs savu solījumu spēlētājiem par autobusu ar vieglas uzvedības sievietēm. Un jā, tad jau tiekamies pēc divām nedēļām. Paldies, skatītāji, ka bijāt ar mums. Paldies, Tom. Paldies, Artur. Un skatītāji, klausītāji, tiekamies nākamajos raidījumos. Savarbībā ar William Hill.